Re! Viss ēters ir te! Aizskalojot notekūdeņos medikamentus, kuriem beidzies derīguma termiņš, tie tur nonāk nepārstrādāti, piesārņo vidi un rada riskus gan cilvēku, gan dažādu citu dzīvo radību veselībai. Tas noskaidrots pārrobežu pētījumā, kur mērķis ir samazināt farmaceitisko vielu piesārņojumu līmeni dabā. Piemēram, diklofenaka daudzums daudzviet Latvijas ūdeņos pārsniedz Eiropas komisijas rekomendēto. Kā pētnieki vērtē notekūdeņu attīrīšanas darbu Liepājā? Par to turpinājumā. Latvijas hidrologi sadarbībā ar kolēģiem no Lietuvas un Vācijas aizsākuši kopīgu notekūdeņu izpētes projektu, pētot medikamentu aktīvo daļiņu daudzumu tajos. Notekūdeņi tie brūnie lācīši, kas tad peld apkārt riņķi, lai cits nebūtu dīvaini, sevi nes ļoti daudz dažādu informāciju. Un sākot ar tiem projektiem, kuriem mēs piedalījāmies saistībā ar Covid un arī šo projektu, mēs tādu izpēti turpinām. Mēs fokusējamies uz 8 notekūdeņu attīrīšanas iekārtām Latvijā un 8 Lietuvā, bet tieši tādas tā kā rekomendācijas par iespējamiem uzlabojumiem attīrīšanas iekārtā ir vērstas Liepājā, jo patiesībā Liepāja jau no projekta radīšanas brīža viņa izrādīja interesi. Pašmāju eksperti centīsies pārņemt to valstu pieredzi, kurās attiecīgā problēma jau atrisināta vai vismaz sākts darbs pie izpētes. Tā arī šajā gadījumā Latvijas hidrologi izpētes darbā lūza iesaistīties kolēģiem no Vācijas. Es vēlējos arī šobrīd aktuālās problēmas kontekstā dalīties ar to pieredzi, kādu mēs esam guvuši un jau ieviesuši praksē savā izpētes centrā Vācijā, kā arī Šveicē, kā arī pārnestu šīs te prakses un zināšanas uz Latviju un Lietuvu. Praktiskus padomus vācu speciālists Latvijas kolēģiem sniegs, kad būs noslēgusies iepazīšanās ar visām projektā iesaistītajām pilsētām un to attīrīšanas iekārtām. Mēs vēlamies arī identificēt, kuras no šīm te farmaceitiski aktīvajām vielām būtu tās, kuras būtu jāmonitorē, kā arī mums ir diezgan aktīva šī te kampaņa dabai tableti nevajag par to, lai informētu sabiedrību, kā pareizi utilizēt medikamentus, kas ir neizmantotie vai kuriem ir beidzies derīguma termiņš. Saskaņā ar Latvijas zāļu valsts aģentūras datiem zāļu realizācijas apjoms ar katru gadu pieaug. 2021. Gadā zāļu lieltirgotavas Latvijā realizēja aptuveni 47 miljonus zāļu iepakojumu, kas ir par 1% vairāk nekā iepriekšējā gadā. Zināms arī, ka neviena no Latvijā esošajām notekūdeņu attīrīšanas iekārtām nespēja tikt galā ar farmaceitisko piesārņojumu. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.